nākamā pietura – dzelzceļnieku iela. Nākamā pietura – lauku iela. Nākamā pietura – pilskauts. Nākamā pietura – slimnīcas iela.
nākamā pietura – Baznīcas iela. Nākamā pietura – Ziedu iela. Nākamā pietura – Pieneņu iela. Nākamā pietura – Pilsētas vidusskola. Nākamā pietura – Breikša pils.
Nākamā pietura – Grobiņas iela. Nākamā pietura – Ziemeļu tirgus. Nākamā pietura – Liepājas iela. Nākamā pietura – Pilsētas robeža.
Maapietura, Ilju Vasarnīcas. Nākamā pietura – Ilju pamatskola. Pietura – attīrīšanas iekārtas.
nākamā pietura – Ulvera teiks. Nākamā pietura – Baltceriņi. Nākamā pietura – Lauktehnikas centrs.